Alsungā, vietā, kur atrodas valsts meža dienesta tehnika meža ugunsgrēku dzēšanai, ierīpo jaunā Mercedes-Benz Unimog autocisterna. Tas ir priecīgs brīdis visai Dienvidu Kurzemes virsmežniecībai, kurā ietilpst Dienvidu Kurzemes, Kuldīgas un daļa no Saldus novada. Šogad šajā teritorijā dzēsti 32 ugunsgrēki. Tas ir par dažiem gadījumiem vairāk nekā iepriekšējā gadā. Mums šī ceturtā jaunā automašīna, viņas ir diezgan vienmērīgi izvietotas pa teritoriju, Kuldīga, Grobiņa, Aizpute un Alsunga šīs jaunās. Viņas līdz ar to varēs arī nodrošināt tādu optimālu izbraukšanu uz notikumu vietām. Nu, rezultācijā joprojām uz palīgos ir arī Gazika tipa automašīnas, kuras vēl ir eksploatējamas un ir darba spējīgas. Dāmas un kungi, man ir liels prieks kārtējo reizi atkal būt pie jums, pie Valsts meža dienesta. Un atdot jums kārtējo skaistuli. Mums ir tradīcija pie katras mašīnas saņemšanas, mēs viņu arī aplēstam, tātad apsveicu. Jā, paldies. Lai labi ripo un uzticami kalpo. Un suitos kā jau suitos, bez dziedāšanas nevar, un jaunā mašīna tiek arī pie dziesmas. Nu, šīm mašīnām sezonai sākoties tiek pieņemti darbā šoferi un arī dzēsēji, kas dežūras laikā nodrošina izbraukšanu uz notikumu vietu. Tie ir sezonas darbinieki, bet mums ir arī jau iegājies, ka viņi nav pirmo gadu, viņi ir, var teikt, ilgadēji mūsu šinīs darbos iesaistītie cilvēki, kolēģi, kas māk nodarboties ar to, kas ir jau zinoši, tas priecē, ka tas tā ir. Un viens no darbiniekiem, kurš sēdīsies pie jaunā auto stūras, ir ugunsdzēsējs šofers Modris Jēkabsons. Viņš jau to darījis 15 sezonas. Nu, es jau no bērnības jau man patīk jau šitā te, un man jau dēls arī valsts ugunsdzēsējos strādā, un tā kā mēs aptīvi sacēšamies. Ar ko šī mašīna būs labāk? Pirmām kārtām labāk vadāmība, tomēr vec sadilus jau nāk, jau iekšā lielāks skaņas ir, ka tie kabīnē grūtāk sarunāties, ja vajag, teiksim, par āciju, ja teiksim, šeit būs kluss un viss kārtībā. Novecojušās tehnikas nomaiņa uz jaunām specializētām un modernām meža ugunsgrēku dzēšanas iekārtām ar daudz lielāku veiktspēju valsts meža dienestā notiek jau no 2011. Gada. Šogad tās ir 4 automašīnas, bet pavisam šādas ugunsdzēsības autocisternas ir 34 vietās Latvijā. Jāteic, ka tās atšķiras no valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta tehnikas. Šī automašīna speciāli būvēta un pielāgota meža ugunsdzēsībai. Viņai ir salīdzinoši viegls svars, viņa ar pilnu ūdens tvertni svēr 10,3 tonnas. Ūdens spēj sevi uzņemt 2,5 kubikmetrus. Mašīnai ir paaugstināta caurgājumība par bezceļiem, dubļiem, smiltīm. Iespējams regulēt riepas spiedienu, neizkāpjot ārā no kabīnes, braukt par slīpumiem, stāvumiem, spēj arī pārvietoties par līdz pat nepilnām metram dziļām ūdens vietām. Dzēšamies visus Latvijas mežus, protams, cieši sadarbojamies ar valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu, un tāpēc arī šai mašīnai jūs sāniem ir pēc Latvijas standarta šis te vienotais tālrunis 112. Kur gadījumā ir redz arī meža ugunsgrēku, tad zvanot uz šo tālruni. Informāciju kolēģi no Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta nodos arī mums. Šoferītim gan pirms sezonai sākoties sēsties pie jaunā auto stūras, būs vēl jāapgūst dažādas prasmes to vadīt. Braukšana ar šo te automašīnu, viņa mazliet atšķirās no braukšanas ar iepriekšējām mašīnām, kas viņiem bija transmisija savādāka nekā vecajām mašīnām. Pārslēgšanas mehānisms ir pilnīgi cits nekā tas bija iepriekš. Un tās ir lietas, ko vajadzētu pamācīties šoferim. Šodien uztaisīsim tādu ātro ievadu, lai viņš var vienkārši iebraukt šo mašīnu garažā, aizbraukt uz benzīna tanku, uzpildīt. Bet tādu nopietnu apmācību mēs taisīsim pavasarī, kad mēs ar viņiem brauksim bezceļā, mācīsimies strādāt ar sūkni, ar aprīkojumu, ar vinču un visu pārējo. Attiecībā uz Gaziku tur ir diena pret nakti, tur ir sūknis ir pilnīgi savādāks, pilnpiedziņa ir savādāka. Pārvietošanās ātrumi ir daudz lielāki, teiksim, ar šo mierīgu pa
koplietošanas ceļiem 90 km/h mēs varam braukt droši un bez uztraukumiem. Sūkņa ražība ir lielāka, ūdens mutce ir 2,5 kubikmetrs. Ir augstspiediena polis, kas ļauj ar mazu daudzumu ūdens, bet ar lielu spiedienu daudz efektīvāk veikt dzēšanas darbus. Aprīkojums ir mazliet plašāks, protams, jā, salīdzinoši ar gazikiem. Tur ir jauni motorzāģi, vieglas lāpstas. Nu, ir, es gribētu teikt, ka ar gaziku to nevar salīdzināt. Tas ir lēciens 21. Gadsimtā. Uguns nedrošais periods mežos parasti sākas aprīļa beigās vai māja sākumā un noslēdzas septembrī. Tomēr Kurzemē nereti situācija atšķirs no citiem reģioniem. Kurzemē pat mēs uzsākam ātrāk, mēs pieņemam komandas, jo Latgalē vēl ir sniegs, mums Liepājā viss jau ir nokus. Mums jau cilvēki jau var sarkociņiem rokā metās kaut ko dedzināt. Pagājušajā gadā, ne, aizpagājušajā gadā mums bija liels ugunsgrēks, vēl nebija izsludināts uguns, bīstamais periods. Ventas makšķernieki palaida un zāli plašā frontā kūli iegāja mežā un nodegja 7 hektāru mežu. Vēl nereiķinot klāt to, kas bija kūli nodegusi. Viena specializētā automašīna izmaksā vairāk nekā 250 tūkstošus eiro. Valsts meža dienas šogad reģistrējas un dzēsis 385 meža ugunsgrēkus. Kopējā ugunskartā platība meža zemēs bijis 221 hektārs, no tiem 68,6 hektāri jaunaudzes. Ieva Benefelde, Alans Peršavicis, Skrundas televīzija.